Daugavpils dzimtsrakstu nodaļa un bāriņtiesa atsāka darbu renovētajās telpās Raiņa ielā 27. Sakarā ar pārcelšanos no telpām Raiņa ielā 28, kur abas iestādes uzturējās gandrīz divus gadus, kamēr dzimtsrakstu nodaļa sēkā notika remontdarbi, nedaudz mainījusies speciālistu kontaktinformācija. Iedzīvotājus aicina ņemt vērā arī to, ka pieņemšana epidemioloģiskās situācijas dēļ joprojām notiek pēc iepriekšēja pieraksta. Dzimtsarakstu nodaļas pārcelšanās vēl nav pabeigta, tuvākajā laikā tiks piegādātas trūkstošās mēbeles, taču pakalpojumu sniegšana iedzīvotājiem tiek nodrošināta nepārtraukti un pilnā apmērā. Lai pasargātu apmeklētājus un nepakļautu viņus inficēšanās riskam, klātienes vizīte obligāti jāpiesaka iepriekš. Klātienē tiek reģistrēta bērna dzimšana un personas miršanas fakts. Savukārt pieprasīt arhīva izziņus un atkārtotos arhīva dokumentus, pieteikties vārdu uzvārdu tautības ieraksta maiņai un iesniegt laulību reģistrācijas pieteikumu var gan klātienē, gan elektroniski, izmantojot attiecīgo pakalpojumu portālā Latvija.lv vai sūtot ar drošu elektronisko parakstu parakstīto dokumentu uz e-pastu dzimt@daugavpils.lv. Gadījumā, ja tiek iesniegts laulību reģistrācijas pieteikums, tas jāparaksta abiem laulājumiem. Jāņem vērā, ka laulību noslēgšanas svinīgās ceremonijas epidemioloģisko apsvērumu dēļ dzimtsrakstu nodaļā šobrīd ir aizliegtas, un kamēr ierobežojumi netiks atcelti, ir iespējama tikai laulības kā juridiska fakta reģistrācija iekštelpās, esot klāt līgavai, līgavainim un diviem lieciniekiem. Sīkāka informācija par civilstāvokļa akta reģistrācijas kārtību, nepieciešamajiem dokumentiem un valsts nodevas izmaksām atrodama portālā Latvija.lv, kā arī sazinoties ar dzimtsrakstu nodaļas speciālistiem. Arī bāriņtiesā, kas atrodas šīs pašas ēkas trešajā stāvā, apmeklētāji tiek pieņemti galvenokārt pēc pieraksta, pirms tam aicinot tos izvērtēt savu veselības stāvokli. Iestāde turpina nodrošināt dokumentu un iesniegumu pieņemšanu klātienē tiem iedzīvotājiem, kuriem nav iespējas tos nosūtīt elektroniski vai pa pastu. Bāriņtiesa individuāli izvērtē nepieciešamību aicināt administratīvā procesa dalībniekus uz bāriņtiesas sēdi. Pārsvarā sēdes notiek bez administratīvā procesa dalībnieku klātbūtnes. Nepieciešamības gadījumā ar iestādes vadību un speciālistiem var sazināties telefoniski vai pa e-pastu. Lai ierobežotu COVID-19 izplatīšanos, iedzīvotājs aicina būt atbildīgiem par savu un līdzcilvēku veselību, ievērojot visus noteiktos slimību profilakses un kontroles centra ieteikumus. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.